ideaali. On tää tää kososkruuvi. Tieši tää, ļoti labi. Mašīna ceļās augšā. Jā. Ļoti labi. Lai ir ries, cik vien uz... Jā. Uz otru pusi? Nē, uz otru. Uz leju, uz leju. Viņš ir stiprs. O, tagad citu skru... Ā, nu labi, līdz galam. Labi, pietiek, ir labi. Ok, mašīna aptaļ cik svar kilogramu. Uz otru tonu kaut kā. 1500 kaut kā. Nu, varbūt 1400. Kaut kas tāds šitā mašīna uzsveid. Atpēc kāpēc mūsu saviem draugiem. Padomā! Davai, spēr pa malu. Vēl? O, re, un vienkārši noķer viņu. Paldies. Ideāli. Nu, ļoti labi. Sāc tagad. O, es laižu aslējā mašīnu. Uzdrīkst. Varbūt iedos brālim tagad bišķīt? Nedz brāli. Ne brālim bišķīt. Skrūvē. Nu re, un mašīnu laižu aslējā. Cik skaisti, pareizi. Tagad piesit to malu. Ritīgā kulacīja. Vo, jā, labi. Un viss apkārt tā perimetru apēja. Vai kārtīgi guļvi, ja pieguļ. Viss. Jo, apakšā arī, apakšā arī. Pieguļ, jā? Nu jā, tad labi. Padomā, man ir jā.